Pirms dažām dienām Irāna guva savu līdz šim lielāko kaujas panākumu šajā karā. Taču aiz šīs operācijas slēpās rietumu labi zināmais ienaidnieks. Vai varbūt tas bija nākotnes ienaidnieks? Jebkurā gadījumā tas rada interesantu politisku problēmu Trumpa administrācijai, tāpēc mums vajadzētu veltīt nedaudz laika, lai mēģinātu visu sakārtot. Mēs sāksim ar to, kas patiesībā notika. Veiksim nelielu situācijas izvērtēšanu par tās sekām, tad pievērsīsimies tam, kas nogāja greizi Amerikas Savienotajām valstīm, un pēc tam apspriedīsim tās saistību ar iespējamo Trešo pasaules karu, kas šķiet kā pastāvīga iezīme mūsdienu video. Šeit ir notikušā kopsavilkums. 27. martā Irāna izšāva nenoskaidrotu skaitu balistisko raķešu un šahēda dronu Princesa Sultāna gaisa spēku bāzes virzienā, kas atrodas aptuveni trešdaļu ceļa no Līča uz iekšzemi. Savienotās valstis šo bāzi jau gadu desmitiem izmanto, lai demonstrētu savu spēku reģionā, kā to ilustrē šī arhīva fotogrāfija. Tagad raķešu un dronu uzbrukumi ir kļuvuši par ikdienas parādību šajā karā kopš tā sākuma. Nekas pārsteidzošs tajā nav. Bet tieši tas, kam Irāna uzbruka, vai varētu pat teikt, kam Amerikas Savienotās valstis neveiksmīgi ļāva Irānai uzbrukt, padara šo notikumu tik nozīmīgu. 10 ASV militārpersonas tika ievainotas, lai gan bojāgājušo nebija. Tika iznīcināti vairākie KC-135 stratotankeru lidaparāti, katrs no tiem vērts $80 miljonus. Tā ir lidaparāti, kas uzpilda iznīcinātājus ar degvielu lidojuma laikā, ļaujot tiem ilgāk uzturēt operācijas. Taču Irānas lielākais guvums tajā dienā bija E3 Sentry, gaisa brīdināšanas un vadības sistēmas lidaparāts, īsumā saukts par AWACS. Šie ir lidaparāti, kas darbojas kā lidojošie radari, nodrošinot plašāku pārskatu, jo tos tik ļoti neierobežo zemes izliekums. Jūs varat arī atcerēties, ka jau februārī es brīdināju, ka šo lidaparātu izvietošana tuvajos austrumos liecina par daudz plašāku operāciju, nekā daudzi to laik domāja. Nu, lūk, kur esam nonākuši. Tikai Amerikas Savienotajām valstīm tagad ir par vienu AWACS mazāk. Ja drīkstu nedaudz paspekulēt, Irāna šķiet trāpīja tieši AWACS radara kupolam. Tas ir tas dīvainais disks, kas piestiprināts lidmašīnas aizmugurē. Tas būtu diezgan ievērojams precizitātes sasniegums, ja balistiskā raķete spētu trāpīt tieši tādā veidā. Un, lai gan Šahedi nav īpaši pazīstami ar savu precizitāti Ukrainā, droši vien var pieņemt, ka tieši drons bija vaininieks AWACS uzbrukumā. Varbūt tas bija Šaheds ar kādu mākslīgā intelekta navigācijas palīdzību, kas meklēja raksturīgo diska formu. Ziņojumi patiešām liecina, ka Krievija ir nodevusi Irānai šahediem paredzētus mākslīgā intelekta uzlabojumus. Varbūt tas bija šaheds ar ļoti precīzu GPS sistēmu un ļoti precīzu mērķa atrašanās vietu. Par to vairāk pēc brīža. Jebkurā gadījumā uzbrukuma rezultāts būtu vienreiz lietojama sistēma, kas maksā $10,000, iznīcinot $500 miljonu vērtu lidmašīnu. Runājot par operatīvo ietekmi, tam būs sekas. Savienotajām valstīm tagad ir tikai 16 E3 lidmašīnas kopumā, no kurām 5 pašlaik atrodas tuvajos austrumos. Ideālā gadījumā jūs vēlētos, lai viena no tām būtu gaisā ikreiz, kad notiek kaujas operācijas, kas šobrīd notiek visu diennakti. Tādēļ varētu iedomāties, ka viena no atlikušajām 11 E3 lidmašīnām drīz atradīsies netālu no Irānas. Savienotās valstis izmanto arī E2 Hawkeye AWACS lidmašīnas, kas ir pietiekami mazas, lai tās varētu novietot uz lidmašīnu bāzes kuģiem, un tās pilda tādu pašu kaujas koordinācijas lomu aviācijas bāzes kuģu trieciengrupām. Tomēr tās nevar lidot tik augstu, tāpēc nav tik labas, bet vismaz tas ir labāk nekā nekas. Pēc nedaudz vairāk nekā 2 mēnešiem, kad Ziemeļamerika rīkos pasaules kausu, būs arī daži jautājumi par darba slodzi. AWACS lidmašīnas iepriekš ir lidojušas virs lieliem sporta pasākumiem, lai novērotu draudus. Tostarp viena no NATO lidmašīnām novēroja 2006. gada pasaules kausu. Droši var teikt, ka šobrīd mums ir paaugstināta drošības situācija, tāpēc jūnija pasākums iespējams tiks piemēroti tādi paši drošības pasākumi. Var tikai minēt, vai Amerikas Savienotajām valstīm ir pietiekamas novērošanas spējas, lai ar to tiktu galā, vai arī NATO lidmašīnām nāksies mēnesi doties pāri Atlantijas okeānam. Jebkurā gadījumā vienīgais mierinājums Amerikas Savienotajām valstīm, un arī tas ir neliels mierinājums,
ir tas, ka E3 lidmašīnas ir jāaizstāj. Tās ir vecas, bet iespējamās aizvietošanas sistēmas joprojām ir prototipu stadijā, un Pentagonam ir nepieciešams kaut kas, kas aizpildītu šo ilgo pārejas periodu. Tāpēc šis ir vissmagākais uzbrukums šī kara laikā līdz šim, vismaz militārajā ziņā. Iemesls šim precizējumam ir tas, ka, manuprāt, politiskā ziņā tam varētu būt ļoti mazs efekts. Jūs varbūt par to satraucaties, bet jūs un es neesam vidējais vēlētājs. Taču gods jums par to, jo jūs esat labāk informēts. Kad vidējais amerikānis dzird AWACS, viņš droši vien domā, jā, tas ir tas, kas notiek, kad muguras mati sāk augt nekontrolēti. Viņi nedomā par kritisku kaujas lauka nervu centru. Praktiski vienīgās lietas, kas politiski ir svarīgas, ir degvielas cenas un akciju tirgus. Es nevaru atcerēties nevienu karu iepriekš, kurā būtu tik liela atšķirība starp militāro situāciju un vēlētāju noskaņojumu. Pat Vietnāmā nebija tāda. Tur vismaz upuri noteica sarunas virzienu. Šeit visiem interesē tikai tas, kas notiek ar viņa pensiju uzkrājumiem. Protams, tas varētu mainīties, ja Irāna sāktu nodarīt smagus zaudējumus. Bet līdz tam brīdim, no Amerikas vēlētāja skatpunkta, tas viss šķiet saistīts tikai ar naudu. Labi, tagad pāriesim pie tā, kas šeit varēja notikt, jo bija acīm redzamas kļūdas, un ir grūti pilnībā saprast, kā tik daudzas lietas varēja noiet greizi. Es vēlos sākt ar ironijas piezīme. Viena no daudzajām interesantajām AWACS iezīmēm ir tā, ka tiem nav daudz aktīvo aizsardzības līdzekļu. Drīzāk viņu aizsardzības stratēģija ir tāda, ka viņi var novērot tuvojošos draudus aptuveni 250 jūdžu attālumā. Tātad, ja ienaidnieks mēģina samazināt šo lielo attālumu un izšaut kaut ko uz to, tas vienkārši pagriežās prom. Tas lieliski darbojās, kad esi gaisā. Tas tik labi nestrādā, kad tu sēdi uz zemes. Viens jautājums, ko uzdot, ir, kāpēc E3 tika novietots salīdzinoši tuvu Irānai? Protams, tas nebija tieši pie Persijas līča krasta, bet uz rietumiem bija vēl citas iespējas. Tas ir svarīgi ne tikai Shahed dronu drobības rādījusa dēļ, bet arī tāpēc, ka dziļums palīdz aizsardzībā pret tiem. Katrs nākamais aizsardzības posms cenšas samazināt draudu apjomu nākamajam posmam. Varbūt tas bija uzturēšanas jautājums, bet gaisa spēki diez vai mums atklās, kas kur jānovieto. Šķiet, ka tika pieļauta arī kļūda, vienā vietā koncentrējot tik daudz lidmašīnu. Ir viegli paskatīties uz šo Irānas palaišanu attīstību laika gaitā un nodomāt. Irāna vairs nav drauds. Nē. Raķešu un dronu palaišanas joprojām ir mazāk nekā kara sākumā. Bet mazāk nenozīmē, ka to nav vispār. Turklāt vienīgais reālais veids, kā Irānai panākt, lai kaut kas izlaustos cauri ar tik zemu uguns intensitāti, ir palaist tos visus vienlaicīgi un vērst uz vienu mērķa vietu, cerot, ka ASV aizsardzība nebūs pietiekami koncentrēta, lai pārtvertu tos visus. Šī stratēģija darbojas labāk, ja arī mērķi ir koncentrēti vienu vietu, lai sprākstvielas, kas izlaužas cauri, netrāpītu vienam un tam pašam mērķim atkārtoti. Noslēdzošais punkts, ko ir vērts atzīmēt, ir tas, ka mērķi atradās atklātā vietā. Ir daudz vieglāk Shahed dronām iznīcināt kaut ko, ja tas nav jāpārvar dzelzbetona angārs. Labākais laiks sākt būvēt dzelzbetona angārus bija apmēram pirms gada, kad Ukraina parādīja, cik lielas problēmas var radīt pat vienkārši kvadrakopteri. Otrais labākais laiks sākt būvēt dzelzbetona angārus ir tagad. Es to turpināšu atkārtot, jo tas joprojām ir taisnība. Bet gar visu ASV robežu ir ļoti daudz neaizsargātu vietu, kuras nav pienācīgi aizsargātas, un ir tikai laika jautājums, kad kaut kas tāds notiks arī pašās Savienotajās valstīs. Visbeidzot, mums tas jāieliek plašākās karojošās pasaules koalīciju kontekstā. Irāna gandrīz noteikti neveica šo operāciju bez ārējas palīdzības. Lai veiktu tik daudz vienlaicīgu triecienu pret ASV lidmašīnām, ir jāzina, kur tieši tās visas ir novietotas. Tas šķiet liecina par satelīta attēliem, kas pārsniedz Irānas iespējas. Visu skatieni nekavējoties pievēršas Krievijai, jo iepriekš bija zināms, ka Kremlis dalās izlūkošanas informācijā ar Irānu. Tagad tikai pēdējās dienās tiek saņemtas ziņas, ka arī Ķīna dalās ar šāda veida informāciju. Tātad, patiesībā, mēs nevaram būt pārliecināti par avotu. Ķīna acīm redzami vēlas novājināt ASV spēkus, lai atvieglotu iebrukumu Taivānā.
bet es turpmākajā šī video daļā koncentrēšos uz Krieviju. Kā sākuma punktu ir vērts atzīmēt, ka Irānas karš nenotiktu bez iebrukuma Ukrainā. Vismaz ne tādā formā, kādā tas ir pašlaik. Krievija ir tik ļoti novājināta Ukrainā, ka Baltajam namam nebija nepieciešams konsultēties ar Kremli par politiku attiecībā uz Irānu, kā tas vēsturiski bija noticis tādās vietās kā Sīrija pirms vairāk nekā 10 gadiem. Ir arī iespējams, ka Kremlis būtu vēlējies atbalstīt Irānu tās ievainojamības periodā protestētāju dēļ, faktiski aizverot iespēju logu, kas citādi pamudināja Trumpa administrāciju uz karu. Runājot par motīvu, Kremlis neapšaubāmi uzskata triecienus par atriebību. Daļa no tā ir tieši militārs atbalsts, ko Amerikas Savienotās valstis sniedz Ukrainai iepriekšējos gados. Vēl līdzīgāk pašreizējai situācijai, daļa no tā ir izlūkošanas atbalsts, ko Amerikas Savienotās valstis turpina sniegt Ukrainai. Jā, riskējot izklausīties pēc īgna cilvēka, kas sūdzās par visu, Amerikas Savienotās valstis to ir darījušas. Nē, tas nav tāpēc, lai pateiktu Ukrainai, kur atrodas rafinērija vai osta. Ik viens, kam ir pieejams Google Maps, var iegūt šo informāciju pats. Drīzāk, kā parāda AWACS gadījums, novērošana no satelītiem ir noderīga, lai precīzi zinātu, kur kas atrodas tieši šobrīd, piemēram, kur izvietotas Krievijas pretgaisa aizsardzības sistēmas, vai varbūt kur nesen uzpildīts konkrēts tanks. Ir ziņojumi, ka Krievija piedāvāja Savienotajām valstīm apmaiņu. Abas puses pārtrauktu izlūkošanas palīdzību saviem attiecīgajiem partneriem. Sapratot, ka šādu vienošanos nav iespējams piespiest ievērot, Baltais nams šo piedāvājumu noraidīja. Taču šajā pasaulē, kur līgumus nav iespējams piespiest ievērot, risinājums nav nospiest uz bremzēm. Un tomēr, paralēli visam pārējām, Amerikas Savienotās valstis spiež uz bremzēm. Atceries tu drāmu par Krievu naftas tankuģi, kas devās uz Kubu? Krīze ir beigusies bez neviena šāviena, ne lodes, ne ruma. Bet bija tako. Tankuģis drīz piestās Kubā un izsēdinās savu apkalpi valstī, kurai ļoti nepieciešama degviela. Ja valdība šo piegādi taupīgi izmantos, tas salai sniegs dažas nedēļas atvieglojuma. Trumps nesniedz daudz paskaidrojumu, kāpēc viņš atļāva tankuģim iziet cauri. Pēc tam, kad Trumps parādīja dažas austrumu spārna balles zāles būvniecības schēmas, viņš žurnālistiem būtībā pateica, ka tas ir humānu iemeslu dēļ, ka jebkura valsts tur var importēt naftu, un ka Kuba tā vai citādi ir nolemta. Ja es drīkstu lasīt starp rindām, iespējams, ka Krievija pavadīja šo vienu tankuģi ar zemūdeni, tāpēc uzkāpšanos tā varētu būt sarežģīta. Es saprotu, kāpēc šādu informāciju neatklātu, lai izvairītos no publiskas situācijas, kas atgādinātu Kubas raķešu krīzi. Ja tas tiešām tā notika, es drīzāk agrāk nekā vēlāk meklētu noplūdes, kas to apstiprina. Mazāk sazvēresniecisks skaidrojums ir tāds, ka Trumps nevēlas vienlaikus cīnīties Atlantijas tankuģu karā un virzīt karu pret Irānu. Citiem vārdiem sakot, pieļaut Krievijas izlūkdatu apmaiņu ir labāk nekā mēģināt piespiest Krieviju pakļauties. Nav šaubu, ka kongresā būs daudz tādu, kuri par šo jautājumu domā citādi. Daži runā par karantīnu kopumā, nevis par karantīnas blokādi, citi par nesaskaņotību tās ieviešanā. Ir vērts atzīmēt, ka Krievija 2022. gadā atsāka tankuģu piegādes uz Kubu. 2023. gadā bija pārtraukums. Vismaz viens tankuģis sasniedza salu 2024. gadā. Baidena administrācija neapturēja šīs piegādes. Tātad, atkal, daudzas sūdzības kongresā būs par to, ka vai nu ir karantīna, vai nav, un ļaut jebkuram tankuģim izbraukt cauri izklaides pēc, īpaši Krievijas tankuģim, nav laba politika. Te vēl pēdējais ironiskais moments. Tankuģis, kas pašlaik ierodas Kubā, nevarētu atkārtot šo braucienu. Tas ir tāpēc, ka tas tika uzpildīts Krievijas Primorskas naftas terminālī. Šo termināli vakar atkal uzbruka, tagad jau apmēram 4 reizes nedaudz vairāk nekā nedēļas laikā. Varbūt tās bija 5 reizes. Tas jau ir tādā līmenī, ka esmu pazaudējis skaitu. Joprojām nav skaidru norāžu, vai Amerikas Savienotās valstis nesniedz izlūkošanas informāciju šiem uzbrukumiem. Taču arvien biežāk tiek ziņots, ka Baltais nams izdarot spiedienu uz Ukrainu, lai tā pārtrauktu uzbrukums naftas infrastruktūrai, tieši šo iekšpolitisko apsvērumu dēļ.
Zelenskis arī ir norādījis, ka viņa partneri ir lūguši viņam samazināt uzbrukuma apjomu, konkrēti nenosaucot, kuri tieši partneri tie ir. Ir acīm redzami viltu paralēles ar Savienotajām valstīm, taču jāatceras, ka arī Eiropas līderi nav sajūsmā par augstākām enerģijas cenām. Jebkurā gadījumā tā ir vēl viena joma, kur Savienotās valstis varētu atbildēt ar pretpasākumiem, bet varbūt arī to nedara. Tātad, kādi ir mūsu galvenie secinājumi šodienai? Vienā uzbrukumā Irāna iznīcināja vismaz $750 miljonus vērtu aprīkojumu. Savienotās valstis pamanīs šos zaudējumus, taču situācija nav katastrofālā. Vašingtonā būs daudz jautājumu par to, kā Pentagons pieļāva apstākļus, kuros šāds uzbrukums bija iespējams. Irāna visticamāk saņēma palīdzību no Krievijas, bet varbūt arī no Ķīnas. Un Baltais nams nesoda atbilstoši. Es domāju, ka tas noslēdz jau 32. dienu pēc kārtas. Es veidošu jautājumu un atbilžu sesiju par 33. dienu kanālā Lines on Maps Extra. Zemāk ir piesprausts komentārs, kurā jūs varat uzdot savus jautājumus. Apskatiet to! Un, ja jums patika šodienas video, lūdzu nospiediet patīk, dalieties un abonējiet, un tiekamies nākamreiz. Turieties!